Re, viss ēters ir te! Šodien Āgenskalna tirgū sāk darboties Latvijā pirmais pārtikas pakomāts. Tas būs kā pašapkalpošanās veikals zemnieku saražotajai produkcijai un vienlaikus kalpos arī par sūtījumu apmaiņas un glabāšanas vietu. Latvijas zemnieku un mājaražotāji spēj saražot ļoti daudzveidīgu un kvalitatīvu pārtikas produkciju, taču bieži vien ir grūtības nogādāt to līdz klientam. Proti pie salīdzinoši nelieliem apjomiem transporta izmaksas produktu nesamērīgi sadārdzina. Turpmāk šādos gadījumos pārtikas ražotājiem un viņu klientiem talkā nāks pakomāts, kas īpaši pielāgots tieši pārtikas sūtījumiem, jo uztur ēdiena uzglabāšanai vēlamo temperatūru. Tādā veidā. Klientiem ir iespējas sūtīt pārtikas produktus plus 6 grādos, gan tad, kad ir ārā mīnus, gan tad, kad ir ārā liels plus. Pārtika būs svaiga un izņemam šeit pirmajā pakomātā un arī citur Latvijā. Mēs priecājamies par šo sadarbību, jo jau vairākus gadus kopā ar Kalnsēņu kvartālu un Āgenskalna tirgus komandu mēs sadarbojamies ar Latvijas zemniekiem un mājaražotājiem un atbalstam viņus, un tāpēc mums arī ir svarīgi meklēt jaunus, inovatīvus veidus un risinājumus, lai atbalstītu ražotāju. Āgenskalna tirgū novietotais pārtikas pakomāts pagaidām ir vienīgais Latvijā, bet tuvākajā laikā iecerēts atvērt līdzīgus pārtikas pakomātus arī citur. Lielāko interesi par to izrāda Dundagas apkārtnes pārtikas ražotāji.